Re, viss ēters ir te! Darīsim visu, lai pielikt punktu šādai Baltkrievijas uzvedībai. Tā par migrācijas spiedienu izraisīšanu uz robežas intervijā Latvijas televīzijai saka Eiropas Savienības augstais pārstāvs ārlietās Žuzeps Borels. Runājot par migrāciju uz Eiropu kopumā, viņš norāda, tā neapstāsies, bet tā ir jākontrolē. Ar Eiropas Savienības augstāko ārlietu amatpersonu NATO ārlietu ministru sanāksmes laikā Rīgā tikās Gints Amoliņš. Mēs nepacietīsim cilvēku izmantošanu kā ieroci, kurus stumj pret robežu ziemas vidū. Bez pajumtes viņiem sakot, nāciet, es jums varu piedāvāt ceļu uz Eiropu. Šie cilvēki ir apkrāpti, viņu dzīvību pakļauta briesmām. Esam sazinājušies ar viņu izcelsmes un tranzīta valstīm, lai tās pārtrauc plūsmu. Arī piedraudot, ka avio kompānijas nonāk sankciju sarakstā, ja turpinās transportēt šos cilvēkus. Dažkārt runājam par spēka valodu, bet varam runāt arī par valodas spēku, jo tikai piedraudot vien ar sankcijām, jaunas plūsmas ir apstājušās. Jaunā sankciju pakete pret Lukašenko režīmu, vai tas būs pietiekami, lai viņam liktu padomāt divreiz? Vai pietiekami, to nekad nevar zināt, bet mēs apstiprināsim piekto sankciju paketi. Individi un dažas kompānijas tiks bargi sodītas. Viņiem jāņem vērā, ka šāda uzvedība nav pieņemama. Mēs darīsim visu, ko varam, lai tai pieliktu punktu. Jo mēs stāvam kopā ar Latviju, Lietuvu un Poliju. Jūs robežas ir Eiropas Savienības robežas, un kad jūs aizsargājat jūsu robežas, jūs aizsargājat mūsu robežas. No otras puses, cilvēki, kuri ir apkrāpti, viņi ir cilvēki. Viņi ir pelnījuši, lai pret viņiem izturas kā pret cilvēkiem, ka viņiem sniedz humāno palīdzību. Tādēļ mums jāstrādā abās pusēs, atbalstot jūs, kontrolējot robežas un cenšoties nogādāt šos cilvēkus atpakaļ viņu izcelsmes valstīs, kad iespējams. Runājot par migrāciju Eiropas mērogā, mums ir situācija pie austrumu robežām, Lamanča šaurumā starp Franciju un Lielbritāniju, Balkānu maršruts pirms dažiem gadiem, joprojām aktīvs arī vidusjūras ceļš, kas skar arī jūsu dzimto Spāniju. Un migrācijas jautājumi arī rada plaisas starp Eiropas valstīm. Kas būtu jādara, lai to novērstu? Migrācija ir ļoti šķeļošs jautājums starp Eiropas Savienības valstīm, jo tās saskaras ar dažādām situācijām un pieejas ir dažādas. Kā teicāt, esmu no Spānijas. Esmu pieredzis redzēt traģēdijas vidusjūrā, tūkstošiem cilvēku cenšoties sasniegt mūsu krastus un daudziem ejot bojā. Eiropa ir kā magnēts daudziem pasaulē. Viņi gribētu dzīvot, kā dzīvojam mēs. Migrācija neapstāsies, jo ir pamatcēloņi. Migrācija ir jāregulē, jākontrolē. Nevaram atļauties, ka to izmanto kā ieroci, kā to darīja uz Baltkrieviju, vai kā pēdējā iespēja izmisušajiem cilvēkiem kontrabandistu rokās, riskējot ar savām dzīvībām. Tā ir cīņa pret cilvēku kontrabandistiem, un šai cīņai jānotiek izcelsmes valstīs. Ja vēlamies apturēt neregulāro migrāciju, vairāk jāiesaistās Āfrikas attīstībā, lai cilvēkiem būtu iespēja dzīvot savās mājās. Eiropa tam pēdējos gados pievērsusi īpašu uzmanību, lai bijuši kādi panākumi, jo maršruti joprojām atvērti, cilvēki joprojām nāk. Tā ir ļoti sarežģīta problēma. Palūkojieties uz demografisko disbalansu starp vidusjūras ziemeļu un dienvidu krastiem. Iedzīvotāju skaits Ziemeļāfrikā pēdējos 30 gados audzis par 45%. Ziemeļos Eiropā par 6%. Ienākumi uz vienu cilvēku Eiropā ir 16 reizes lielāki nekā Ziemeļāfrikā. Šīs lielās atšķirības dabiski rada vilkmi, un to nevar atrisināt vienkārši uzceļot sienas. Protams, ka mums ir jākontrolē savas robežas, bet mums jāsaprot, ka migrācijas pamatcēloņa risināšanā nepieciešama ciešāk iesaistīšanās izcelsmes valstu attīstīšanā. Vai tā būtu Afganistāna, vai Sāhela, vai Sīrija. Lukašenko apsūdzēts par cilvēku instrumentalizāciju, kuri cenšas nokļūt Eiropas Savienībā, viņiem sniedzot viltus solījumus. Vai tajā iesaistīta arī Krievija? Un kā jūs raksturot Eiropas Savienības un Krievijas attiecības? Jūs zināt labāk nekā es, ka Baltkrievijas režīmam un Krievijai ir ciešas saites. Man nav konkrēta pierādījuma par to, kāda bijusi saslēgšanās šajā konkrētajā problēmā. Taču ir skaidrs, ka visur un visā Lukašenko saņēmis spēcīgu atbalstu no Putina Krievijas.
Attiecības ar Krieviju nav vieglas. Ir spriedze pie Ukrainas robežas, kas rada bažas, tas tika apspriests arī šeit. Un mēs vēlreiz vēlamies nosūtīt atbalsta vēstījumu Ukrainas suverenitātei un teritoriālai nedalāmībai katram gadījumam. Augstais pārstāvis Borela kungs, paldies par jūsu laiku. Paldies jums, paldies par jautājumiem, paldies par šo iespēju.